Nē, viss pareizi, viss pareizi. Labdien, mans vārds ir Niklaus Paegla, un es esmu arhitekts. Man ikdiena paiet projektējot ēkas un radot idejas pilsētām, kurās mēs dzīvojam, bet šoreiz es pastāstīšu par kādu ideju, kas radās pilnīgi triviāli. Un tas būs ļoti īss, bet ļoti patiesa stāsts par to, kā no utopijas ideja īstenojās dzīvē. Jā, kā rodas labās idejas? Visas idejas, kas ir tiešām labas, rodas pacelētā gaisotnē ar draugiem, malkojot vīnu. Un tieši tā bija arī šoreiz. Tas notika 2014. Gada vasarā, kad sēdējām pie arī auto tilta Venēcijā un izdomājām, ka būtu iespējams apvienot visas trīs Baltijas valstis un izveidot kopīgu Baltijas paviljonu. Un tajā brīdī mēs nemaz nezinājām, ka atrodamies tikai 20 minūšu attālumā no vietas, kur šī ideja vēlāk īstenosies dzīvē. Un vislabākais veids, kā pārbaudīt savu ideju dzīvot spēju, ir tās mēģināt atdalīt no savu prāta un uzlikt uz papīra. Un mūsu pirmais mēģinājums bija attēlojot ar Baltiku lidmašīnu, kas nosēžas San Marko laukumā. Protams, tas nav jāuztver tiešā veidā, tā vairāk bija doma par kaut ko lielu un gaišu, kas ir piepildīts ar informāciju no Baltijas, un kas pārsteidz veco Venēciju ar kaut ko pilnīgi svaigu un negaidītu. Un ar šo ideju mēs sākām uzrunāt atbildīgās institūcijas, zvanījām uz ministrijām, un saņēmām sakojošu atbildi. Jā, tā ideja ir fantastiska, bet daudz par to ir domāts, un trīspusējās sarunas prasīs gadus, un varbūt mēs varam tēmēt uz aiznākamo vai aizaiznākamo bienālu, bet arī tad rezultāts nav garantēts. Un tā mēs sapratām, ka viss ir patiesībā ļoti vienkārši. Mums ir tikai jāuzvar trīs dažādi konkursi Latvijā, Lietuvā un Igaunijā, un tie konkursi vēl pat nav izsludināti, bet mēs to varam izdarīt. Un tā mēs pamazām ar šo ideju sākām aizraut vienu valsti pēc otras. Un, pirmā bija Lietuva, kur mēs uzvarējām konkursu, un pēc šī konkursa Nacionālās mākslas galerijas direktora Lolita Jablonskiene teica, ziniet, tas nav iespējams. Bet tad viņa mirklīt padomāja un turpināja, bet tā kā jūs nezināt, ka tas nav iespējams. Varbūt, ka tas ir iespējams. Tam drīz sekoja konkurss Latvijā, kur mums par lielu pārsteigumu bija izvirzīta prasība. Konkurss pieteikumam jābūt pilnīgi anonīmam. Un tā Baltijas paviljons uz brīdi kļuva par trīs valstu paviljonu. Un Latvija, Lietuva, Igaunija par valsti 1, valsti 2 un valsti 3. Tomēr, kad pēc Latvijas un pēc uzvaras Lietuvā es nonācu pārunās Igaunijā un man pie apspriežu galda pirmo reizi pajautāju un sakiet, kāds ir Latvijas viedoklis šajā jautājumā? Es sapratu, ka šis sākotnēji neiespējamais projekts sāk kļūt pavisam iespējams, jo patiesībā es varu atbildēt pilnīgi jebko. Bet lai viss jau neliktos pārāk vienkārši, tā kā San Marko laukumā ar Baltiku lidmašīnu, mēs jau no paša sākuma sapratām, ka paviljonam jābūt īpašam, tam jābūt ievērojamam, tam jābūt neatkarīgam, un tam jākļūst par vienu no galvenajiem galamērķiem, jebkuram Venēcijas apmeklētājiem. Un kā to izdarīt? Kā uzbūvēt paviljonu, ja mums nauda nepietiek pat pamatiem? Mēs sapratām, mums ir jāievieto paviljons kādā ievērojamā publiskā ēkā. Un šim mērķim perfekti derēja brutālismu laikmetā 70. Gados celtā sporta zāle, palasporta arsenāle. Tomēr sākotnēji šķiet, tas vienkārši nebūs iespējams, jo sporta zāle ir pieejama tikai 3 mēnešus vajadzīgo 6 vietā. Maijā, kad būtu jāveic būvdarbi, notiek basketbola spēles un jūnijā meiteņu vingrošanas sacensības. Nemaz nerunājot par to, ka
šis paviljons būtu absolūti lielākais paviljons visā Venēcijā, tikpat liels kā visa Žardīnī centrālā ekspozīcija halle. Un mums būtu jāpiepilda 2000 kvadrātmetru. Kas faktiski ir neiespējama misija, bet tas mums neapstādināja, jo mēs sapratām, ka ekspozīcijai ir jāspēj sadzīvot ar vietējo komunu, tai ir jāspēj pielāgoties vietējo vajadzībām un jāspēj pārvietoties no zāles uz tribīnēm, no tribīnēm uz vestibīliem un jāspēj būt pilnībā transformējumai. Un jau pirmajās skicēs mēs ietvērām to domu, ka mēs vēlamies pilnībā mainīt šīs telpas veidolu, to pārmainot, to transformējot un ļaujot apmeklētājiem kopā ar eksponātiem ceļot caur daudz plašākai un neturamākai Baltijas telpai. Jo ar šo ekspozīciju mēs negribējām pievērsties arhitektūrai klasiskajā izpratnē. Mēs gribējām skatīties daudz tālāk par ēku čaulām un pētīt visu potenciālu, kas mūsu reģionam ir. Resursus, iežus, enerģijas avotus, kodola reaktorus, kultūras reaktorus, infrastruktūru. Visu, kas veido cilvēka attiecības ar vidi, kurā viņš dzīvo. Un lai to izdarītu, lai veiktu šo vērienīgo darbu, mēs nolēmām piepildīt sporta zāli ar vairāk nekā 90 eksponātiem, kurus mums palīdzētu sagatavot dažādu nozaru eksperti. Tā būtībā bija tāda kā doma par mazu Baltijas enciklopēdiju tikai materiālā formā. Un šo darbu es citiem vārdiem varētu raksturot kā cieši sadarbības starp 9 kuratoriem, kad jaunības maksimālismu līmenis jau sen ir pārsniedzis kritisko robežu. Un brīžiem process bija ārkārtīgi intensīvs, jo mēs dzīvojām dažādās Eiropas pilsētās, un tādēļ šo projektu radījām būtībā Skype'ā un e-pastos. Dažreiz bija dienas, kad es saņēmu 50 e-pastus, un man, diemžēl, uz visiem viņiem bija jāatbild. Un mēs skaipojām dažreiz līdz 3 rītā, lai celtos atkal 7 no rīta un turpinātu sarunu. Un brīžiem bija tāds, ka Skype bija vienkārši labāk atstāt ieslēgt visu laiku. Un tā šīs pirmās skices ļoti ātri kļuva par jau diezgan sarežģītu trīsdimensiju modeli, kurā mēs pirmo reizi varējām novērtēt šī hiperobjekta formu, konstrukciju un doties virtuālās pastaigās. Piemēram, šis ir skats tā kā rengena uzņēmums cauri sporta zāles sienām, kurā mēs redzam, kādu efektu spētu dot viegls parašūta veidīgs audums, kas nostiprināts ļoti rūpīgi izvēlētos griezt konstrukcijas punktos, spētu veidot šo telpu telpā, tādu kā joslu, kas ir mainīga telpa, kurā veidot daudz intīmākas un privātākas attiecības ar eksponātiem. Un tas mums pilnībā ļauta transformēt šo milzīgo sporta zāli, veidojot kādu lielu ieplaku, lielu kanjonu, kurā būtu šie te eļas plankumi, caurumi, ar kuriem pavērtos skats un kas izceltu tikai atsevišķas ekspozīcijas fragmentus. Un šis process, šī lielā instalācija, tai bija virkni ierobežojumu. Tam bija jābūt ugunsdrošam materiālam, jāatbilst visiem itāļu būvnormatīviem. Tam bija jābūt vienlaicīgi vieglam un spēcīgam, jāiztur savs svars. Tam bija vienlaicīgi jābūt arī ekonomiskam materiālam un ļoti ātri ražojumam. Un vēl tas būtu jau neiespējamā misija, bet mēs nedrīkstējām ieskrūvēt palasporta sienā nevienu skrūvi. Tā kā tas bija izaicinājums, bet tas mūs aizved, visi šie ierobežojumi aizved mūs kaut kā līdz Antverpenē, kur mēs gatavojām 1:20 mēroga prototipus un griezām paši tajā audumā caurumus un mēģinājām saprast, kā viņš uzvedās, bet es sapratām, ka neko nevar saprast, jo ir jau šo īstais 60 metrus platais un 250 kg smagais audums. Bet neviens krūvs sienā, tas vēl būtu sīkums. Paralēli visam notika
situācijas normalizēšana birokrātiskajā frontā, par kuratoriem es aizmirsu pieminēt, ka visu to procesu varētu raksturot ar kādas latviešu režisoras teikto, ka visu mūžu, tas, ko es esmu mēģinājis darīt, ir normalizēt situāciju. Tā es varētu aprakstīt kaut kā šo procesu. Un, ja jūs saņemat tādu vēstuli, kuras galveņa ir apmēram 3 reizes lielāka par saturu, ir skaidrs, ka lieta ir nopietna. Un bienāli mēnešiem nevēlējās akceptēt mūsu kopīgo pieteikumu, jo bienāls formāts ir stingri reglamentēts. Tā ir nacionāla valstu ekspozīcija. Un tādēļ viņi vēlējās mūs ierindot pie burta E, Estonija, Latvija, Lituēnija, jo E ir pirmais burts alfabētiskā secībā. Un šī vēstule kalpo par tā kā konflikta situācijas risinājumu un vienlaicīgi arī diplomātijas augstāko sasniegumu, kad iesaistoties 3 kultūras ministrijām un 3 vēstniecībām Itālijā, ir panākts, ka bienāle maina savu formātu un dod atļauju veidot kopīgo Baltijas ekspozīciju. Un drīz arī sporta zāle sāk mainīt savu veidolu, kad mēs tur ieradāmies un atrulējām šo te milzīgo audumu kā tādu lielu palagu pāri tribīnēm. Un saspringtā režīma dēļ mums nācās strādāt naktīs, un tad bija nakts prožektoru gaismā ļoti grūti novērtēt šī auduma uzvedību, un mēs gaidījām rīta gaismu, lai to ātri varētu atkal novērtēt un normalizēt situāciju, jo pēc pāris minūtēm mums vajadzēja visu ar speciālu kalnā kāpšanas ekipējumu pacelt atpakaļ pie grieztiem, lai sporta zālē varētu norisināties basketbolu un volejbolu nodarbības. Un vietējie ļoti ātri iemanījās padot piespēles caur tiem atvērumiem. bet laimīgā kārtā mēs tikām zālē 48 stundas pirms atklāšanas. Tā bija mūsu rīcībā. Mēs varējām pilnībā to iekārtot. Un, nu jau mazie klucīši, kurus mēs redzējām, koka maketā ir kļuvuši par vairākām tonnām, kuras mums ir jāpārvieto, jāmontē un vienlaicīgi arī jāsargā. Un tomēr pēc 2 dienām ir rezultāts, un mēs jau atrodamies pavisam citā telpā nekā tajā, kurā mēs ienācām. Un eksponāti ir nomainījuši spēlētājus laukumā un skatītājus tribīnēs. Un atklāšanas dienā, tajā pašā dienā, kad zāle sāka pildīties ar cilvēkiem, daudz teica, ka sajūta ir kā tādā pazīstamā, bet netveramā ainavā. Un mēs paši tam arī nespējām noticēt līdz brīdiem, kad mums bija jāuzkāpj uz mazas improvizācijas skatuves, līdzīgi tā kā es stāvu šeit šovakar, un mēs kāds iedēja rokās mikrofonu, un mēs teicām labvakar. Tas nebija vienkārši. Un tajā brīdī viss satraukums pazuda. Un tā ir ar tām trakajām, neiespējamām, utopiskajām idejām. Viņas ir realizējams. Vienīgi jāņem vērā, ka tam 20 minūšu gājienam var nākties veltīt apmēram 2 gadus, bet beigās tas tāpatās liksies kā tikai 20 minūtes. Es vēlos pateikties par uzmanību un novēlēt veiksmi neiespējamu ideju radīšanā.